atradies jauno objektiņā, maziņā. Kaut kas te jāro, kaut kāda bedra. Ar 3D strādāsim. Sarežģīta vieta, kur nolaist ekskavātoru. Kaut ko te mēģināsim. Tā ir tevēdēja to dēlu un visu vienu tikai jums, jo? Ielādēju projektu, izskatās šāciņš. Te vēl bišķiņ. Šķies ir grāvis. Būs jāizrok. Te. Un te piebraucamais ceļš, izskatās taciņ, taciņ. Te iet tas ceļš. Garām. Tā re, kur ir iebrauktu. Tā. Dziļums. Metrs. Metrs jārok dziļāk. Jāņem visi grunti ārā. Reku, mans draugs arī ir jau klāt. Dampers. Jāsāk darboties. Krak no tā gala, lai dampers varētu vest ārā grunti. Eku taciņ.
jau sākās. Te būs jāizrok pēc tam. Forši tā visu redzēt. Neko nevar saprast, bet redzēt var, kā būs un kas. Savienosies ar šito laukumu. Kur esošais grāvs ir. Centimetri vēl jārok iekšu dziļumā. Šī mēlā taciņa ir atsevišķa augstums no... Vajag paņemt atsevišķa ietve klātne. Reko redzēt taciņas augstumu tagad. Taciņas augstums vēl 35 cm jānoņem. Pamat izskatās. Tam ko
laikam. Labo malu kausam, tad redzēsim, cik tālu jārok. Rāda man ar atzīmi. Labajā maliņā. Tiek parādi, kad ārpus. Ārpus projekta ir. Ārpus virsnes. Pirmā krāva. Tāds ir dziļums vajadzīgais. Drokam tālāk. Kāds augstums staciņai būs, gājai ietvei. Šeit tāds dziļums. Brauktuvē. Redzēt, ka grūts ūdens jau nāk iekšā. Nezinu, rīt no rīta droši vien, ka būs pilns ar ūdeni. Paskatīsimies. Kā redzam, grūts ūdens ir pa nakti. Satecējis. Kā 10 centimetri. Uztaisīju maziņu dambīti.
netika visas ūdens, netraucē. Vākam tālāk šodien. Pēc tam būs izrakts un bērs smilti iekšē, tad to dambīti iebrauks no malas un noraks. Paņemam apakaļ. Norokam šeit vajadzīgo dziļu. Laiku.
Tā izskatās no šitās puses. Izskatās kaut kāds vērts kapdals, tur arī. Elektrības kabelis. Tā līkums ir izrakts. Šis posms ir izrakts. Tagad būs bišķi platāks te. Tā mēs izrakām šodien. Platāks gabals. Tagad malu iet elektrības kabels, tāpēc arī tā malu izbrūk iekšā. Kabels kaut kā 30 cm bišķi uz sāni. Tā viņš arī iet tagad malu. Ārot prātīgi. Meklē, kur tas kabels iet. Braut. Pa kreisi, vai ne? Pa labi.
Lūdzu, nemaisīties sakaros. Varētu ar nolikt. Papildu spēki ieradušies mums ir. Šajā pusē, kur ir taciņa projektā, tur būs automašīna un autobusu stāvvietas. Šoreiz tas arī viss. Tiekamies nākošajā sērijā. Visu labu!